ļoti filmē mani. Pasmaid, puik. Kāds neatmierināts. Aizgāja. Viss noslēpies? Nenāks ārā? Ko? Kameras tev baili. Oi. Neuztraucies. Tu visu dienu necēdies priekšā. Par ko tu atvainoties? Viņš mani. Par ko tu atvainoties? Viņš mani, bet vairākas reizes draudējis. Ja huņam noteikti rakstīt, huņam tā kaut kā. Skatītāji vainīgi vienmēr, jā? Jā, lai tā būtu. Huņi uz te nāk, huņi. Juri Kalniņi aizpis savu muti un nomet kaut ko, un tad runā, saprati? Aizpis un nomet kaut ko. Sūde Jurkim varat nomest, man nevarat nomest? Lai tas Juris Kalniņš panāk. Ja tu, man ir gaisen, man ir pneumatiskā šautenes. Tad redzēsim, kā Juris Kalniņš man iedos, ja viņam iešaušu ar pneumatisko šauteni. Iešaušu. Es Juri Kalniņu nobiedētu ar pneumatisko šauteni. Viņš nobiedētu, nobiedētu. Hitler! Juris var iet nahuj, blēt! Tas bombas, blēt, kurš vējam visu laiku, blēt!